Visu svēto dienas vakarā Jēkabpils mežaparks pārvērtās par baismīgu ēnu valstību. Gan lieli, gan mazi varēja izaicināt sevi, izpildot 9 noslēpumainus uzdevumus, kas pārbaudīja viņu spējas un atklāja tumšās ēnas, kas slēpjas katrā no viņiem. Šī bija lieliska iespēja doties vakara pasteigā noslēpumainā gaisotnē, kur katrs solis atklāja jaunas sajūtas un emocijas. Izstaigāt pa mežu, skaisti! Kā tur starpība? Vai tur bērni vai cilvēki? Dažādi vecumi, tas ir ļoti skaisti. Tumsā. Tumsā mežā nebieži gadās nokļūt. Tā kā ir iespēja šodien to izdarīt. Pēc katra uzdevuma izpildes dalībnieki atklāja vienu vārdu un apmeklējot visas stacijas, viņi varēja aizpildīt krustvārdu mīklu, atklājot atbildi, kā uzveikt baisās ēnas. Staciju nosaukumi bija tādi kā apātija, alkatība, slinkums un vientulība, bet atbilde bija šo nosaukumu antonīms. Stacijā vientulība dalībniekiem bija jāspēlējas ar ēnu un gaismu, izmantojot savas rokas, lai izveidotu sirsniņu. Man ļoti patika un man laikam vismīļākais bija, kur bija ēnas un bija jārāda ēnā sirsniņa. Tāpat dalībnieki bija aicināti izdancināt apātijas pārņemtu zombiju, atdzīvinot to ar dzīvīgām kustībām un enerģiju. Man savā patika, kur vajadzēja paņemt zombiju no zemes un vajadzēja dejot, ka kāds spēlē. Kā jau pienākas Halloweenā, apmeklētāji bija pacentušies un saģērbušies tik baisi, ka pat ēnas nodarbēja tos ieraugot. Meža parkā satikās klauni, zombiji, spoki un pat asiņainā līgava. Šodien no rīta piecēlos un izdomāju, ka es būšu asiņainā līgava. Sašlicināta krāsa bija 5 minūtes varbūt, un tad bija jāgaida, kad izkaltīs. Es esmu skelets. Nu, es bieži redzu tādas TikTokā, un tad man likās, ka būtu forši kaut ko tādu kā uzkrāsot. Tagad visiem pilsētas iedzīvotājiem ir skaidrs, kā uzveikt tumšās ēnas, kas lielākoties ir cilvēku negatīvās īpašības – ticot sev. Pēc uzdevuma izpildes ik viens tika cienāts ar gardiem našķiem, kas sniegs spēku un aizsardzību pret tumšo ēnu lamatām vēl ilgi. Kā te Katrīna Strode, Rihards Saliņš, Vidusdaugavas televīzija.